Bet vajadzētu varbūt viena ķiver. Jā, jā, bet tam divreiz lai. Jā, tieši tā. Divreiz, otrreiz, kur tas ir? Vienreiz ar, vienreiz bez. Jā, tev divreiz jālāk. Jālāk. Viņai pārsmēt. Šitā vajag tik perfekti no tūmuma. Šitā vajag tik no tūmuma, tieši. Tik daudz. Tik maz, tik daudz, tik maz. Nē. Tagad nē. Tad jau vajag nauļiem. Visi te bļauj. Atnāk. Pieredzējis cilvēks. Nevarētu būt kliekt. Nevar būt kliekt. Nu jā, nu jā. Nu, aiziet. Aiziet. Nē, nē, brīnišķīgi. Kājas tā nevarīgi karājās. Labi. Divi. Vien. Ai. Kas ar tev nomirs? Ai, kupas! Ai, kupas! Ai, kupas! Ai, kupas! Ai, kupas! Gulēni! Gulēni! Nē, gulēni gan es ne. Lai nu ko. Farši, farši! Kaimiņi, nāc palikt! Nu, man arī nav 28. Bēmskīgi, atpas.